Izstādes mērķis ir atvērt acis. Vēsturniekus satrauc, ka aizvien daļa sabiedrība sākli tic sagrozītiem faktiem, ka Rēzekni un citas Latvijas pilsētas 1944. Gadā bombardēja tikai vācu karaspēks. Vācieši atkāpjoties patiesi iznīcināja militāri strateģiskus objektus, savukārt sarkanā armija aviācijas uzlidojumus veica virs civiliedzīvotāju mājām un sabiedriskām ēkām. Rēzeknē tolaik īsi pirms lieldienām iznīcināti gandrīz 75% vēsturiskās apbūves. 350 tonnas bumbu ir nomests, ja, bet, piemēram, mēs īsti nezinām, cik ir precīzi bojāgājušo skaits. Ja, ir apzināts apmēram 50-60 personas, ja, bet zināms, ka bijuši vēl. Informācija par sešu pilsētu bombardēšanu apkopota no vietējo muzeju, gan arī Krievijas un Vācijas militārajiem arhīviem. Turpmāk svarīgi saglabāt iedzīvotāju atmiņu stāstus. Man bija skolotājs, kurš stāstīja, cik tas bija baisi, ka visi pulcējās pie krāsnes, jo tā varēja palikt dzīvi. Pilsētu bombardēja, ļoti briesmīgi tas bija. Šeit es skatos, jā, mēs redzam to, ka tā pilsēta ir sagruvusi, bet baznīca, viņa stāv tāda kā stāvējusi, tas nozīmē, ka ir tas, nu, šis te dieva atbalsts un dievs mūs sargā. Ceļojošā izstāde 1944 kara lauzums Latvijas pilsētainavā atgādina arī par pašreizējo Krievijas agresiju un tās postošo karu Ukrainā, tā veicinot sabiedrības izpratni par nepieciešamību sargāt Latviju, tās kultūrvēsturisko mantojumu, novērtēt brīvību un neatkarību. Tas nav mūsu uzdevums nobiedēt, bet pastāstīt, kā tas notika toreiz, kā tas izskatās šobrīd tās pilsētas. Mums nevajag, lai šādi notikumi vairs atkārtojas. Svarīgi, es domāju, to cilvēkiem atgādināt, un īpaši tiem cilvēkiem, kas joprojām dzīvo varbūt kaut kādā Krievijas informatīvā telpā, ar to 9. māju vai lielā tēviskara mītu, bet mēs šeit stāstam to, kas notika ar mums, ar Latvijas cilvēkiem, ar mūsu pilsētu Rēzekniešiem, un svarīgi to ir zināt. Pirmo reizi varbūt vēsturnieki ir spējuši uzrakstīt tik īsus tekstus, un koncentrētas un piemeklējuši tik fantastiskas bildes, ka ne tikai akadēmiski pētnieki, vēsturnieki stāsta akadēmiskā veidā un raksta grāmatas par šo tēmu, bet ka vietējie iedzīvotāji šajās pilsētās nāk, skatās un diskutē. Izstāde Rēzeknē atradīsies vēl līdz 9. jūnijam, pēc tam to eksponēs Gulbenē, Salaspilī, Jelgavā, Bauskā un Valmierā, bet oktobra sākumā tā atkal atgriezīsies Rīgā un 3 nedēļas būs skatāma latviešu strēlnieku laukumā. Ausmas Prukte Kozule, Vitālijs Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija.